Ar visiem šiem 30, ar 10 tūkstošiem, kas bija, ja, balsotā iesniegšanas cipars, ja. Un mums vajag noteikti strādāt vēl ar lielāku schēmu izmaiņu, ar atgriešanos varbūt pie vēl vecākas likumdošanas, kur šitas nepietiek mums. Mums vajag darīt šo procesu, bet vēl strādāt paralēli ar plašāku schēmu, ja. Jo tas mums neko neatrasīs. Tikai šis, ja? Bet man šobrīd ir jāiet, diemžēl.